Covid paciente atraitne RTV ziņām ar dokumentiem apliecina. Vīrs 5 stundas Vidzemes slimnīcā nav saņēmis nekādu palīdzību. Slimnīca atvainojas. Visas šīs stundas līdz pat 16. Oktobra 16.50, kad atnāk ārsts rezidents, viņš ir bez zālēm principā. Notekūdeņu dūņu apsaimniekošana. Plašāk vēstīsim par to, ka tiek plānota dūņu pārstrādes centra izveide. Atbilstoši tad šī brīža arī juridiskai situācijai, ja dūņas tiek krātas vairāk kā 3 gadus, tas tiek klasificēts kā atkritumi. Zivu ir zivu, bet reņģi ir reņģi. Izveidota īpaša pavārgrāmata. Tas ziņu pašā noslēgumā. Redzi, es tev pateiktu ļoti godīgi. Izmantosim tos vārdus, ko savulaik ir proponējis Imants Ziedons. Tas ir daudzinājums reņģei. Labvakar un esiet sveicināti kanālā RTV pareizs laiks 7 ar ziņām studijā Solvita Stara. Un ziņas sāksim ar statistiku. Latvijā līdz šim ir konstatēti 211 Covid omikrona paveida gadījumi. Tostarp 122 ir ievestie omikrona gadījumi, bet 78 vietējie gadījumi. Ir vēl aizdomas par 21 vēl iespējumu saslimšanas gadījumu ar omikrona paveidu, bet tie gan vēl ir jāpārbauda laboratorijā. Jāpiebilst, ka 75% no saslimušajiem ar omikrona paveidu ir vakcinēti. Un tas mediķi ieskatā esot saistīts ar to, ka, piemēram, lidostā testētie pasažieri ir vidēji vecumā no 35 līdz 40 gadiem, sociāli un ekonomiski aktīvi un lielākoties vakcinējušies. Tāpat arī esot jāņem vērā, ka nesen ieviestā obligātā testēšana tiek veikta no valstīm ar paaugstinātu omikrona gadījumu izplatību, un daļā no kurām ir augsts vakcinēto līmenis sabiedrībā. Pagaidām visvairāk omikrona gadījumu ir ievesti no Lielbritānijas, Dānijas un no ASV. Bet kopumā vakar Latvijā ir reģistrēti 1186 inficēšanās ar Covid gadījumi un 22 šīs slimības skarto nāves gadījumi. Tikmēr nepatikšanas Vidzemes slimnīcai Valmierā aizdomās par nolaidīgu rīcību iesaistījusies veselības inspekcija. Un runa ir par kādu gadījumu, ar kuru RTV dalījās mūsu skatītāji, kura bija noskatījusies RTV ziņu dienesta veidotu sižetu par aprūpes kvalitāti ārstniecības iestādēs nedēļas nogalēs un svētkos. Tas viņu bija pamudinājis atklāt pašas negatīvo pieredzi. Slimnīcā naktī vairākas stundas bez palīdzības bijis atstāts viņas vīrs, par spīti tam, ka viņa veselības stāvoklis strauji pasliktinājies. Atraitni uzskata, vīra liktenī tas bijis izšķirīgi. Konkrēto gadījumu tagad pārbauda veselības inspekcija, sieviete vērsīsies arī policijā, bet plašāk par šo gadījumu stāsta Zana Eniņa. Iluta nu ir kļuvis par atraitni. Vīrs miris no Covid Vidzemes slimnīcā oktobrī, taču runāt par to publiski divus mēnešus vēlāk Ilutu pamudinājusi doma, ka slimnīca rīkojasies iespējams nolaidīgi, un vīra dzīvību varēja glābt. Viņu ielika parastā terapijas nodaļā. Pēc trīs dienām slimnīcā Valmierā vīram kļuvis slikti ar sirdi. Viņš elpoja skābekli. 15. Oktobrī vīrs sazvanīts sūdzējies, ka grūti elpot. Tad es pazvanīju viņa ārstējošai ārstei, prasīju, vai mans vīrs ir smags. Viņa man atbildēja, ka smagie visi ir reanimācijā, ka viņš nav smags. Atraitni nodevusi RTV rīcībā mirušā vīra slimības vēsturi. Tajā rakstīts, ap diviem naktī uz sestdienu, 16. Oktobri, Ilutas vīra veselības stāvoklis strauji pasliktinājies. Skābekļa līmenis asinīs zems, pacientam trūkst elpas, viņš ir nosvīdis, uzbudināts. Tiek paziņots dežūrārstam un reanimatologam. Dežūrārsts novirza pie reanimatologa, kurš neatnāk, taču paziņo, ka atnāk 7:00 no rīta. Māsas un māsu palīgi pavada nakti pie pacienta gultas, monitorējot un pieskatot, taču pacientam labāk nekļūst. Visas šīs stundas līdz pat 16. Oktobra 16.50, kad atnāk ārsts rezidents, viņš ir bez zālēm principā, jo māsiņas nedrīkst dot zāles, viņš nezin, kā tikai to skābekli var dot, ja? Un tās zāles, kas ir izrakstītas, un līdz ar to mans vīrs no pulkstens visu nakti, tātad no šiem 2.15 līdz 6.50, principā līdz 7.00 no rīta, un arī 5 stundas mans vīrs no saņems kādu medicīnisko palīdzību tikai šo novērošanu. Sestdien 16. Oktobrī, 10:00, Ilutas vīrs tiek pārvests uz reanimācijas nodaļu. Agrāk tas neesot bijis iespējams, jo nav bijis brīvu mākslīgās plaušu ventilācijas aparātu, liecina ieraksti slimības vēsturē. Diemžēl reanimācijā Ilutas vīrs neatlaba un 20. Oktobrī nomira.
Tā kā Ilutē ir ļoti daudz jautājumu par vīra ārstēšanas kvalitāti, viņa vērsusies pie pacientu tiesību jurista, kā arī rakstījusi iesniegumu veselības inspekcijā. Un RTV ziņām inspekcijā to arī apstiprināja. Divi iesniegumi. Uz vienu mēs esam atbildējuši, un pēc tam ir laikam otrs iesniegums, kurš šobrīd, acīm redzot, tiek gatavot atbildi, ja tas ir... Ja nemaldos, nodots ekspertiem. Arī Vidzemes slimnīcā RTV ziņām apstiprina, ka veselības inspekcija veic pārbaudi. Slimnīcas vadītājs izsaka līdzjūtību nelaiķa tuviniekiem un pastāsta, ka katru ar Covidu saistīto nāves gadījumu pastiprināti analizējot. Taču slimnīca esot darījusi visu, kas tās spēkos. Un tāpat kā citās ārstniecības iestādēs, šie spēki esot nepietiekami. Ārsti trūkstot, bet tie, kuri ir izdeguši. Nakts laikā un brīvdienās pie mums ir tikai viens anesteziologs reanimatologs, kas dežūrē, ja? Un saprota, tātad uz viņu atbildību visi reanimācija, visi Covid pacienti smagi, un arī šajā gadījumā šis gadījums bija noticis stacionārā nodaļā. Bet jāatzīmē to, ka analizējot šo gadījumu, mēs paši esam nonākuši pie secinājuma, ka šajā gadījumā tas, ka varbūt nav ieradies uzreiz ārstu uz minūti, tas nav radījis kaitējumu būtisku šajā gadījumā. Vienīgais, ko slimnīca varot sev pārmest, esot neveiklā komunikācija, ieskaitot pacienta tuvinieku audzināšanu par to, ka viņš nav bijis vakcinējies. Par to iestādi atraidnē atvainojusies. Pirmkārt, mēs atvainojamies par to, kas ir izdevi, kas ir sanācis šajā konkrētā situācijā, par to, lai mazinātu šo emocionālo spriedzi, un vairāk mēs atvainojamies šajā gadījumā saistībā, tas ir ar komunikācijas aspektiem. Jo sākotnē redzat, personāls ir pārslodzē un viņš vairāk savu laiku velta pacientam, nevis komunikācijai piederīgam. Ilute tomēr vēlas saņemt skaidrs atbildes uz daudzajiem jautājumiem par vīra ārstēšanu. Ne tikai par aprūpes epizodu naktī, bet arī par terapijā izmantotajām un neizmantotajām zālēm, nesakritību pacienta stāvokļu raksturojumā dažādos ierakstos un citiem. Ja būšot nepieciešams, viņa vērsīšoties arī tiesības sargājošajās iestādēs. Un tematam par pacientu un viņu tuvinieku iespējām aizstāvēt savas tiesības, turpināsim sekot arī RTV ziņās. Zane Eniņa, RTV. Un RTV ziņu dienests aicina stāstīt mums savu pieredzi jebkuram, kurš piedzīvojis kādu varmācību. Tāpat runājot par iepriekšējo sižetu ir jāpiemin, ka ģimene pirms tam bija vērsusies neatliekamās medicīniskās palīdzības dienestā, lai jau agrāk vestu vīrieti uz slimnīcu, bet tas tika atteikts un ierosināja sazināties ar ģimenes ārstu. Bet pēdējā laikā aizvien biežāk publiski parādās informācija, ka sievietes attiecībās piedzīvo vardarbību. Šodien policija ir sākusi resorisko pārbaudi par iespējamo vardarbību teātra producentes Katis Gecevičs attiecībās ar mākslas kritiķu Tomasu Pārupu. Bet kā var atpazīt emocionālo vardarbību ģimenē un ko saka citi vardarbības upuri par to, ka šāda informācija tiek sniegta publiski? To plašāk stāsta Emils Višķers. Iespējams, ka katrā šādā daudzdzīvokļu mājā ir vārdarbība, bet tā ir klusa un mēs to nezinām. Latvijas starp Eiropas valstīm ir antilīdera vārdarbībai ģimenē. Pēc policijas datiem šogad 9 mēnešos pieņemti lēmumi par šķiršanu ir 413. No 2015. Gada līdz 2020. Gadam 8% sieviešu Latvijā ir pieredzējušas fizisku vardarbību un 36% emocionālu vardarbību, liecina Eiropas Savienības pamattiesību aģentūras statistika. Mairita, kura mājā publicē personīgu stāstu par vardarbīgu vīru, tagad RTV saka – Es izvērtētu, vai to darītu vēlreiz. Tas iemesls, kāpēc es neieteiktu, ir tas, ka sabiedrība ir ļoti cietsirdīga pret tevi kā pret upuri. Un no manas pieredzes es tiku pati personiski izķengāti, mana ģimene, mani vecāki bija izķengāti. Arī Lienai, kurai vārds ir mainīts RTV ziņām, saka, viņai cīņa par varmāku ģimenē ilga pat vairākus gadus. Man nešķita pieņemums kaut kādas frāzes, kas man tika veltītas, apzīmējumi, kas man tika veltīti. Un es zinu, ka var dusmāsies kaut ko pateikt, bet ja tu redzi, ka tas ir tā mērtiecīgi tev pateikts, lai tevi sāpinātu, lai tevi izsistu no... Nezinu, no līdzsvaru un lai panāktu kaut kādu savu vēlamu rezultātu, principā tā ir manipulācija. Man paveicās, jo trāpījās kāds policists, kurš tomēr pateica, ka nē, šitas nav normāli,
tā nedrīkst darīt, plus jau vēl ir pierādījumi, ir jāierosina lieta, un tad jau tālāk aizgāja lieta. Tas viss aizgāja līdz tam, kur, protams, tas viss tika pierādīts un tam līdzīgi, tas aizgāja līdz tiesai un līdz krimināllietai. Fizisku vardarbību var viegli pamanīt, tomēr tā nav ar emocionālu vardarbību. Krīzes un konsultācijas centra Skalbes direktors min dažus piemērus, kā var atpazīt, ja ģimenei ir tieši šāda vardarbība. Emocionālā vardarbībā cietušā persona bieži vien ir noslēgtāka, nerunā par ģimenes dzīvi vai arī tad, kad runā, tad var runāt nojaust vai no izmisuma vai no bailes. Ja dažkārt pārfrāzē vai stāst par ģimenes situācijām, tad var novērot, piemēram, vardarbīgo kontroli, ka, protams, mans vīrs man neļāva, vakar uz mani bļāva, vai vakar un tādā veida frāzes, kuras mēs nesasaistītu kopā ar veselīgām attiecībām. Visā Latvijā policija dienā saņem 30 izsaugumus par konfliktiem, bet ne visi ir saistīti ar vārdarbību ģimenē. Vidē dienā tiek pieņemti 1-2 lēmumi par nošķiršanu no attiecībām. Lēmumi par nošķiršanu var pieņemt gan valsts policija, gan pašvaldības policijas darbinieki. Un, ja ir pašvaldības policija, tad var griezties pašvaldības policijā, var saukt valsts policiju. Un tas ir obligāti jādara. Un tas ir jādara ne tikai tām personām, kuras ir cietušās personas, bet arī citām personām, kurām ir informācija, ka, nu, es nezinu, blakus dzīvoklī ir, nu, ir dzirdama vardarbība, jā, vai ģimenes lokā zina, kad ir vardarbība. Daudzi cilvēki, kuri saskārušies ar vardarbību un atzīst, un kurus uzrunāja RTV, saka, viņi bieži vien neredz jēgu doties sūdzēties policijā, jo tur nereti atsaka, norāda, tas ir tikai tāds sadzīvisks konflikts. Un vēl smagāks izaicinājums ir tiem, kuriem pēc informācijas publiskošanas un arī pēc vēršanās policijā ir jāatgriež mājās, kurā būs atkal jāsatiek vārmāka. Emīls Višķers, Emvas Moskovskis, RTV. Te vēl jāpiebilst, ka uz priekšu ir pavirzījusies arī lieta par latviešu žurnālistes vajāšanu un draudēšanu viņai. Šodien kļuva zināms, ka prokuratūra nodevusi Rīgas pilsētas Vidzemes priekšpilsētas tiesai kriminālu lietu, kurā aktīvists Jānis Sonders apsūdzēts par pētnieciskās žurnālistikas centra Rebaltika žurnālistes Ingas Spriņģes vajāšanu. Latvijā nepietrūkst energoresursu, tādu kā elektrība, gāze un naftas produkti, un tos tehniski ir iespējams piegādāt visiem lietotājiem nepieciešamajā apjomā. Tādēļ energoapgādes sistēma ir droša un funkcionējoša, un tajā krīzes nav. Tā ir norādījusi ekonomikas ministrija, komentējot Daugavpils pašvaldības lēmumu par enerģētisko krīzi. Kā Daugavpils iedzīvotāji uztvēruši vēsti par krīzes izsludināšanu pašvaldībā, tas nākamajā sižetā. Vakar vakarā Daugavpils dome nolēma izsludināt enerģētisko krīzi pašvaldībā, lūdzot valdībai ļaut iegādāties dabas gāzi no Inčukalna gāzes krātuvē uzkrātajām valsts strateģiskajām rezervēm par pirmskrīzes cenām. Līdz šim brīdim tātad ciltumtīkli ir mēģinājuši, teiksim, meklēt savas iekšējās rezerves un resursus, lai, kā lai saka, finansētu šo te gāzes iegādi, bet, nu, mēs redzam, ka jau no februāra šis te process būs salīdzinoši grūts. Ekonomikas ministrijā tikmēr norāda, pašvaldību tiesības lūgt iegādāties dabas gāzi no Inčukalna gāzes krātuvē uzkrātajām valsts strateģiskajām rezervēm iestājās brīdī, ja krīze tiek izsludināta sakarā ar dabas gāzes pieejamības un piegāžu trūkumu. Taču šāda situācija šobrīd nav. Gāze Latvijā patērētājiem pieejama pietiekamā apjomā. Vienlaikus iedzīvotāji nonākšanas situācijā, ka tie nav spējīgi maksāt par saņemto pakalpojumu, pēc būtības iezīmē sociālā rakstura problēmas, kuras būtu risināmas caur dažādiem sociālā atbalsta instrumentiem tiem iedzīvotājiem, kuriem ir radušās grūtības veikt samaksu par saņemtajiem pakalpojumiem, nevis tikai tāpēc, ka ir augušas cenas par energoresursiem. Kamēr vēl tiek kārtotas formalitātes Daugavpilī par krīzes izsludināšanu un lūguma izteikšanu valdībai, tikmēr vietējie iedzīvotāji ir satraukti par nākotni. Protams, ka ietekmēs. Pensijas pie mums nav ļoti lielas. Protams, ka sitīs pa kabatu. Protams, mēs esam pret. Vajadzēja pakāpeniski lēnītēm, pa drusciņai. Nevis 2-3 reizes hop un uzreiz palielināt. Un tad sēdiet badā.
Ja jau par elektrību jāmaksā 10 līdz 15 eiro, tad 30 līdz 40. Protams, ka negatīvi attiecos pret to. Vispirms jau valdībai tas jārisina, nevis pašvaldībai. No viņiem maz kas atkarīgs. Briselē, cilvēkiem, tas ir liels mīnus. Viņa, principā, no viņa pavlījēt. Mani neskars. Es esmu spējīga visu apmaksāt. Man nebūs problēmu. Neko neizdarīsi. Maksāsim, ko lai dara. Protams, tā ir kritiska situācija, jo ne katrs būs spējīgs apmaksāt šādu summu. Arī apkure kļūs dārgāka, kā runā. Dzīvokļi izmaksas patukšos maciņus. Un es pensiju maļiņkie. Mums pensijas mazas, tā ka tieši uz mums tas attieksies visvairāk. Bet ko lai saka, mēs cietīsim. Nu, cilvēkiem smagi dzīvot. Ko izdarīt? Bet visiem jāizdzīvo. Ja domāju, situācija normāla. Es domāju, tā ir normāla situācija. Normāla darba situācija. Ko lai dara? Jāslēdz laikam alternatīvu risinājumu. Jāmeklē, kur iegādāties lētāk. Jādomā, ar ko labāk kurināt, mazutu vai gāzi. Ministrijās ir bijušas sarunas par izaicinājumiem siltuma apgādes nodrošināšanā pašvaldībās ar Latvijas pašvaldības savienību un labklājības ministriju. Taču pagaidām ir lēmts par mājokļu pabalsta paplašināšanu. Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijā jau iepriekš RTV vēstīja, ka energo krīze var skart vēl daudzas pašvaldības un tam būs jārod risinājums. Un arī Ropažu novada iedzīvotājs ir pārsteiguši saņemtie rēķini, kas ir jāmaksā par siltumu novembrī. Proti, tie kopš pagājušā gada esot trīskāršojušies. Tā piemēram par 53 kvadrātmetru lielu dzīvokli rēķins par novembri šogad esot 423 eiro, bet par 46 kvadrātmetrus lielu dzīvokļu apkurināšanu nāksies šķirties no aptuveni 251 eiro, kaut gan pagājušajā gadā par šo pašu platību bija jāmaksā nedaudz vairāk kā 90 eiro. Pašvaldības aģentūrā saimnieks šo situāciju skaidro ar straujo dabasgāzes cenas kāpumu biržā. Aģentūra vienpersoniski visu apsaimniekojamo māju vārdā esot noslēgusi līgumu par gāzes iegādi par biržas cenām. Jāpiebilst, ja līgums par dabasgāzes piegādi būtu par fiksēto cenu, tas garantētu izvairīšanos no biržas cenas svārstībām. Bet turpinām ar notikumiem Augšdaugavas novadā. Tur notikušās ekoloģiskās katastrofas sekas, kuras rezultātā vidē nonākušas 14 000 kubikmetru notekūdeņu dūņu, joprojām tiek apzinātas. Un šo gadījumu speciālisti devē par unikālu, vienlaikus norādot, ka vienotās dūņu apsaimniekošanas pieejas valstī līdz šim nav bijis. Nu, pat ir tapusi notekūdeņu dūņu apsaimniekošanas Latvijā stratēģija, kas paredz 26 reģionālo notekūdeņu dūņu pārstrādes centru izveidi. Ir pagājis vairāk nekā mēnesis kopš notekūdeņu dūņu noplūdes no uzglabāšanas laukiem Križi Augšdaugavas novadā. Pašlaik jau ir pabeigti noplūdušo dūņu savākšanas darbi, un Valstsvides dienesta speciālistu veikto analīžu rezultāti liecina, ka krietni ir uzlabojusies Stropicas upes ūdens kvalitāte, taču runāt par pilnu ekoloģiskās avārijas seku apzināšanu vēl ir pāragri. Tālāk skatīsimies pēc apstākļiem, kādi būs testēšanas rezultāti, grunts paraugu ņemšanas testēšanas rezultāti un tālāk. Nu, tad varbūt būs nepieciešama papildus sanācija teritorijas, un tur jau tas termiņš nav tā viegli nosakāms. Križu gadījums Latgalē un valstī kopumā ir vairāk izņēmums nekā tendence uzskata speciālisti, jo dūņas šeit tika krātas un uzglabātas vairākus gadu desmitus. Līdzīgi uzkrājumi tikai mazākā apjomā veidojušies un pašlaik atrodas Sija Viļānu namsaimnieks notekūdeņu attīrīšanas iekārtu teritorijā, kas ir vienas no vecākajām valstī. Gadā uz ap 2 hektāru lielajiem dūņu laukiem nonāk vidēji 20 tūkstoši tonu notekūdeņu dūņu. Tie dūņu lauki ir savā laikā ļoti labi uzprojektēti ar labām nostiprinājumu sienām. Nav bijis, ka tās dūņas mums gribētu, nu, kā saka, aizbēgt no šeit. Tās dūņas jāparstrādā, kaut kas jādara, nu, jo ies gadi, krājumi. Nu, mēs regulāri piedalāmies dažādos semināros, izskatam piedāvājumus dažādu firmu, bet tas viss pa mūsu kabatai nav. Atbilstoši tad šī brīža tai arī juridiskai situācijai, ja dūņas tiek krātas vairāk kā 3 gadus, tas tiek klasificēts kā atkritumi.
Līdz ar to tām ir daudz sarežģītāk šis utilizācijas vai izmantošanas iespējas. Vairākumā Latgales pašvaldību ūdensaimniecībās, izmantojot Eiropas finansējumu, notek ūdeņu attīrīšanas iekārtas tika modernizētas, līdz ar ko efektīvāk notiek arī dūņu pārstrāde. Piemēram, Balvos nostādinātās dūņas tiek uzglabātas pagaidu krātuvē, un pēc 2 gadiem tās tiek izmantotas apzaļumošanas un labiekārtošanas darbos. Līdzīgi dūņas tiek apsaimniekotas arī Rēzeknē un Ludzā. No viņam atdalīts ūdens, un viņas jau ir praktiski sausas. Un tāpēc to dūņu uzglabāšana nav tik bīstama. Viņas tādā pussausā veidā nevar nepārplūst, ne noplūst. Lieko dūņu problēmu mums palīdz atrisināt vietējie zemnieki, kas labprāt piedalās to lieko dūņu aizvešanā. Nav tā, ka katru gadu zemnieki aizved šīs liekās dūņas, bet tieši šī gadā, 2021. Zemnieki izveda pilnīgi visas dūņas. Līdz šim brīdim Latvijā nav bijis vienotās pieejas attiecība uz notekūdeņu dūņu apsaimniekošanu, taču pirms gada tapis Latvijas ūdens apgādes un kanalizācijas uzņēmumu asociācijas pētījums, uz kā pamata tika izstrādāts notekūdeņu dūņu apsaimniekošanas Latvijā stratēģijas projekts. Tā izveide ir daļa no lielākā projekta, kuru pērnā gadā ir uzsācis Latvijas vides geoloģijas un meteoroloģijas centrs kopā ar 18 partneriem. Tā pieeja varētu būt šie 26 notekūdeņu dūņu pārstrādes centri, būtībā lielāko pašvaldību ietveros, kur tad visas dūņas no mazajām iekārtām tiek koncentrētas un pilnvērtīgi apsaimniekotas. Veidojot šo stratēģiju, šī kopējā aplēse ir aptuveni 70 miljonu apjomā, kas būtu nepieciešama, lai izveidot šos 26 notekūdeņu dūņu pārstrādes centrus. Tomēr valsts arī ir iezīmējusi līdzekļus no Eiropas Savienības fondiem, tiem kurā gadījumā mums ir jārēģinās visticamākais arī ar notkūdeņu apsaimniekošanas tarifu kāpumu. Pašlaik stratēģijas projekts ir iesniegts Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijā, kas arī ir viens no projekta partneriem un stratēģijas izstrādātājiem. Līdz nākamā gada jūnijam ministrijai ir jāizstrādā stratēģijas gala variants, kurš jāvirza uz ministru kabinetu. Tiklīdz stratēģija iegūs nacionālā mēroga plānošanas dokumenta statusu, uz tā pamata būs iespējams piešķirt Eiropas fondu investīcijas šo 26 reģionālo dūņu pārstrādes centru izveidei. Svetlana Dudarena, Andris Mažāns, Latgales reģionālā televīzija. Jēkabpils reģionālajā slimnīcā ir atklāta pārbūvēta intensīvās terapijas un reanimācijas nodaļa. Ārstniecības iestādes vadība šo projektu sauc par drosmīgu, jo būvdarbi bija jāpaveic ļoti īsā laikā. Ar svinīgu lentas griešanu Jēkabpils reģionālajā slimnīcā atklāta pārbūvētā intensīvās terapijas un reanimācijas nodaļa. Pārbūvē ieguldīti 2,5 miljoni eiro, izveidojot modernāko reanimāciju reģionā ar 15 gultas vietām. Darbi tika veikti izmantojot līdzekļus, ko valsts piešķīra atbilstoši veselības ministrijas izstrādātajam plānam slimnīcu kapacitātes stiprināšanai COVID-19 pandēmijas pārvarēšanai. Tā kā līdzekļi bija obligāti jāapgūst līdz šā gada beigām, gan būvdarbu veicējs SIA Jēkabpils PMK, gan ārstniecības iestādes vadība saskārās ar izaicinājumu visu paveikt īsā termiņā. Šeit ir bijusi vecā reanimācija tikai šajās telpās, kurās mēs atrodamies ar 6 gultām. Tas drosme ir tāda, ka Covid laikā, ka ir vajadzīga reanimācija, un mēs zinām, ka nāks smagie pacienti vairāk izjaukt šo reanimāciju ārā visu, izjaukt vēl vienu nodaļu ārā un izveidot pilnīgi jaunu šādā veidolā modernu reanimāciju nepilnos 6 mēnešos. Tas ir praktiski neiespējamā misija. Salīdzinājumā ar veco reanimāciju jaunās telpas ir daudz plašākas, katra gultas vieta ir atdalīta atsevišķi, lai novērstu infekciju pārnešanu no pacienta uz pacientu. Ir kameras, kuru video ierakstus var redzēt postenī. Tāpat pacientu novērošanu atvieglo stikla sienas. Dzīvības rādītāju monitori saslēgti centrālā stacijā, dodot iespēju mediķiem visu laiku sekot līdzi pacientu veselības stāvoklim. Daudzi būvniecības materiāli un konstrukcijas bija jāpasūta no ārzemēm, un arī tās sarežģīja projektu.
bija jārunā ar vācu kompāniju, kas ražoja šos moduļus, pazīstot zināmus cilvēkus, izbrīvēja, teiksim tā, ar lielu lūkšanu un runāšanu, izbrīvēja šo, teiksim, līniju, lai saražot speciāli priekš Jēkabpils šos stiklus, šos blokus un šo piegāda, šī infrastruktūra un loģistika, lai piegādātu, tas ir vajadzīgs arī pats Kovics, kurš nekur neviens viņu neatcēla šeit mums celtniekiem saslima vairākas brigādes. Saslima vācu brigāde, kas speciāli lika šos blokus, viņi bija ārā divas nedēļas no aprits. Es saslimu ar Covid galu galā arī šeit, kas nevarēja atrast pa gabalu. Man vajadzēja sekot līdzi. Ja? Tā kā tas ir tas projekts, jo ja gadījumā mēs nebūtu laikā uzspējuši, mums nebūtu reanimācija un mums nebūtu finansējums. Jēkabpils slimnīca rāda paraugu. Par to, kā šos te Covid laikā īpaši slimnīcu jaudas palielināšanai paredzētos līdzekļus ieguldīt pirmkārt ar vērienu un ar prātu. Jo tas, kas šeit ir redzams, tās intensīvās terapijas reanimācijas jaudas ir tieši tādas, kādām vajadzētu būt pēc skaita reģionālajai slimnīcai, un jāsaka arī tas kvalitātes un aprīkojuma līmenis ir tieši tāds, kā tam būtu Eiropējiskā slimnīcā jābūt. Un Jēkabpils slimnīca, jāsaka, nāca ar vienu no tādiem visvērienīgākiem pieteikumiem. Lielāks projekts ir tikai viens, tas ir Rīgas Austrumu klīniskās universitātes slimnīcas uzņemšanas nodaļas pārbūve. Ja, tas ir vislielākais projekts, bet šis ir es teiktu, no reģiona slimnīcas viedokļa visnopietnākais un ar vistālējošāko arī tādu nākotnes perspektīvu. Līdztekus reanimācijas nodaļas pārbūvēja pusgada laikā, izlietojot vairāk nekā 5 miljonus eiro COVID-19 finansējumu, Jēkabpils reģionālajā slimnīcā pārbūvēta un paplašināta arī hemodialīzes nodaļa un aptiekas noliktava. Sandra Paegiļkalne, Kaspars Daņuļevičs, Vidusdaugavas televīzija. Vēl piebildīšu, ka pagājušajā diennaktī Latvijas slimnīcās ir ievietoti 45 Covid pacienti, savukārt izrakstīti ir 46 sasirgušie. Tā liecina Nacionālā veselības dienesta informācija. Kopējais stacionēto Covid slimnieku skaits diennakts laikā ir sarucis līdz 499. No stacionētajiem pacientiem 423 ir ar vidēju smagu slimības gaitu, savukārt 76 slimnīcās atrodas ar smagu slimības gaitu. Jau 3 gadus Jēkabpils reģionālajā slimnīcā nedarbojas asins sagatavošanas nodaļa, kura nodrošināja ne tikai asins komponentu sagatavošanu un uzglabāšanu, bet arī donoru pieņemšanu. Tomēr asins donoru kustība Jēkabpilī ir aktīva. Slimnīca regulāri organizē donoru dienas, iesaistot iniciatīvā arī dažādas organizācijas. Uzreiz pēc Ziemassvētkiem Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta Jēkabpils daļā norisinājās asins donoru diena. Lai donoriem būtu iespēja regulāri nodot asinis tuvāk mājām, Jēkabpils reģionālā slimnīca iegulda lielu darbu, organizējot donoru dienas sadarbībā ar Valsts asins donoru centru un dažādām organizācijām un uzņēmumiem. Ar Latvijas iekšlietu darbinieku arotbiedrības atbalstu šoreiz aktivitāte norisinājās ugunsdzēsības depo ēkā. Mēs atsaucāmies Jēkabpils slimnīca aicinājumam atbalstīt donordienu izbraukumu Jēkabpilī. Viņi jautāja kādā no dienestiem. Nu, visreālākais tas ir Valsts ugunsdzēsības glābšanas dienests. Tad mēs atbalstījām ar ierašanos paši braucām no Valmieras. Trīs kolēģi atbraucām, aicinājām no Jēkabpils cietuma nāk kolēģi, no Valsts policijas nākt uz šo donordienu. Pats arī nodevēt asins? Jā. Esmu regulārais donors, jau gadus kādus 5 nodod asins. Arī šodien nodevu. Kādēļ jūs izvēlējāties kļūt par donoru? Laikam tā ir laba lieta, kas tomēr ir jādara sabiedrības labā. Nu, jā, varbūt neliels sautīgas mērķis ir tā brīvdiena, kas pēc tam nāk tā bonusā līdz, bet primārais tomēr ir tiešām tas sabiedrības labums, kas no tā tiek gūts. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta telpās asinis ziedoja gan ugunsdzēsēji, gan policisti, mediķi un citu nozaru pārstāvji. Tas bija ļoti sen, manai vecmamiņai vajadzēja. Asinis priekš operācijas, tā es iesāku, un arī profesija ir saistīta ar veselības aprūpi, un tas liekas pilnīgi pašsaprotami, ja veselības stāvoklis atļauj ziedot, tad tas ir jādara. Vai pēc ziedošanas ir tāda laba padarīta darba sajūta? Gan laba padarīta sajūta, gan arī laba fiziskā sajūta. Tas ir iegūms gan manai, gan citu cilvēku veselībai.
Jēkabpils reģionālā slimnīca ne tikai organizē valsts asinsdonoru centra izbraukumus uz Jēkabpils novadu, bet arī īsteno dažādas akcijas. Piemēram, šogad tika veidoti regulāro donoru veiksmes stāsti, lai iedvesmotu cilvēkus iesaistīties donoru kustībā. Tāpat tiek uzrunāti uzņēmumi, sporta klubi un citas iestādes, lai ar atlaižu kuponiem un citiem bonusiem iepriecinātu donorus. Prieks par to, ka ir jau uzņēmumi, kuri paši atsaucās par to, ka viņi vēlā tos kaut kādā veidā iepriecināt donorus. Vasarā, kad bija ļoti liels šis te asinskrājumu trūkums, tas bija jūlijas augusts, tad ar šīm te iniciatīvām izdevās mēnesī 273 vai 270 donori mēnesī, kas ir ļoti daudz un tiešām liels prieks un pateicība ikvienam donoram, kas jau ir tādi regulāri un kas ir varbūt sākuši. Jēkabpils reģionālā slimnīca plāno attīstīt asinsdonoru kustību Jēkabpils novadā arī turpmāk. Tas ir tikai sākums un es ceru, ka Jēkabpils novadā uzņēmēji, varbūt mazāki, lielāki uzņēmēji atbalstīs iniciatīvas paši nāks ar savām idejām. Mums jau noteikti ir šīs te idejas arī uz Valentīna dienu. Ik viens uzņēmums var veidot tādus tā kā challenge'us, jeb izaicinājumus savu darbinieku vidū, kurš no, nu, tā kā, no darbiniekiem vai, piemēram, no pašvaldības iestādēm kapitāla sabiedrībā, kuri tad kapitāla sabiedrība ir tā aktīvāk asins ziedotāji. Nu, tas būtu interesanti noskaidrot, vai ne? Un tāpēc nu, tās iniciatīvas un tās idejas noteikti radīsies arī turpmāk. Viena no idejām, kas tiks īstenota nākamā gada 15. Janvārī, ir organizēt izbraukuma donoru dienu sestdienā. Tādā veidā radot iespēju nodot asinis tiem donoriem, kuriem darba pienākumu dēļ ir grūti izbrīvēt laiku darba dienā. Sandra Paigaļkalne, Kaspars Daņaļevičs, Vidusdaugavas televīzija. Bet, ja runājam par aktuālo situāciju, tad jāpiebilst, ka Valsts asinsdonora centra ir izdevies atjaunot asins krājumus, kas iepriekš bija nokritušies līdz kritiski zemam līmenim. Līdz ar to svētku laikā mediķi varēs izglābt dzīvības daudziem pacientiem. Bet turpinām mēs par sportu. Omskas avangarda komandas video treneris ir Aldis Āboliņš. Viņš ir cilvēks, kurš vēro visas spēles video, lai tālāk ierakstus varētu analizēt treneris un spēlētāju. Tāpēc, kad pagājušajā sezonā viņa komanda izcīnīja prestižoga Garina kausu, arī kādreizējais talsinīgs ieguva tiesības uz dažām dienām kausu atvest mājās. Un visbeidzot, tas izdevās, un šonedēļ uz dažām stundām kausus no Krievijas ieradās Talsos, lai motivētu jaunos hokejistus. Talsiem bija unikāla iespēja pieskarties un drosmīgākajiem arī mēģināt pacelt Gagārina kausu, ko pagājušā sezonā izcīnīja Omskas avangarda komanda. Bet tikšanās ar kādreizējo talsinieku, kurš šobrīd ir video treneris un kopā ar komandu izcīnīja prestižo kausu, izpalika, jo viņš pēc ceļošanas atrodas karantīnā. Gribējās, lai bērniem būtu iespēja paskatīties, papriecāties. Var iztēloties. Kā viņi arī kādu dienu vinnēs to kausu un arī varēs atvest uz Talsiem citiem bērniem. Viņam kā hokejistam neizdevās sasniegt šo te mērķi, iegūt kausu, bet viņam tas izdevās kā trenerim. Un tas ir tāds spilgs piemērs, kā nepadoties un to mērķi turēt visu laiku kāds priekšā un iet uz to. Kaus Talsos atradās tikai 6 stundas, pavisam nelielā Talsu hokeja halles gaitinī, un ar to fotografēties ieradās ne tikai jaunie hokejisti, bet arī interesenti no Talsu un kaimiņu novadiem. Tas tomēr ir Gagarina kauss, un tā ir, es uzskatu, otra prestižākā trofeja uzreiz aiz Stanley kausa. Pat cik es arī pagājušajā gadā aktīvi sako līdz finālam, tad es domāju, ka nevar šādu iespēju laist garām. Gagārina kausa kopā ar Omskas avangarda komandu, kas šovakar arēnā Rīgā aizvada spēli, Latvijā ieradās tikai vakar un jau šovakar aizceļos prom. Visu atrašanās laiku Talsos aptuveni 30 kg smago kausu uzmanīja apsardze. Viņš jau skaitās kā jubilieru izstrādājums pats par sevim un vietīts matracī tādā biezā un somā un apsardze priekšā un aizmugurē, tā kā, nu, ļoti nopietna trofeja. Mēs bijām tieši vecmeisteri trenējumies uz ledus, kad atkļu to kausu. Un, nu, tā pacelt virs galvas es nemēģināju, man bija bail, ka es nenoturēs viņu. Pārāk smags.
Tuvāko gadu laikā Talsos plānots celt jaunu multifunkcionālo halli, taču process nevirzās uz priekšu tik ātri, cik idejas atbalstītāji vēlas. Tāpēc simboliski jaunie hokejisti prestižo kausu pacēla gaisā arī jaunās halles plānotajā būvniecības vietā. Tāpēc, ka tad būtu lielāks iespējas iemācīties slidot un uzzināt kaut ko jaunu par hokeju. Šobrīd Talsu novada pašvaldība gaida Finanšu ministrijas atzinumu par izstrādāto finanšu un ekonomisko pamatojumu. Pēc tā domē būs jālēm par iepirkumu uzsākšanu un pozitīvu lēmu gadījumā. Pēc 3 gadiem hokejisti Talsos trenēsies jaunā hallē. Sanita Liepiņa, Ģits Grenevits, TV9 pakalni. Un par sportu arī turpinām. Latvijas vieglatlēti atkal var trenēties augsta līmeņa iekštelpu manēžā, nevis braukt uz ārzemēm. Jāņa Daliņa stadionā Valmierā šobrīd trenējas gandrīz 90 atlēti, kuri gatavojas iekštelpu vieglatlētikas sacensībām nākamā gada sākumā. Jaunos sportistus trenē bijušie un arī pašreizējie vieglatlētikas sportisti. Jāņa Daliņa stadiona sporta manēžu daudzi pašreizējie un bijušie atlēti gaidīja ilgi. Galvaspilsētā vieglatlētiem bija iespēja trenēties Rīgas nacionālajā sporta manēžā, taču Valmierā iekštelpu manēža ir modernāka un atbilst pasaules līmeņa standartiem. Nu, es gaidīju visu savu sporta mūžu, un tad, kad viņš jau iet lēnām uz beigām, tad beidzot manēža parādīsies. Bet, nu jā, tas ir ļoti labi, ka ir viena ļoti laba manēža. Cerams, ka būs vairāk. Kartslēcējs Mariks Ārens paralēli profesionālajiem sportam uzsācis arī treneru darbu un skolo jaunos vieglatlētus. Skrien un stum. Tik vienkārši. Skrien un stum. Easy. Taisnis, kur tu atliecies? Neatliecies, ok? Jauno sportistus Jāņa Daliņa vieglatlētikas manēžā šajās dienās kopā ar mammu trenē pirms 8 gadiem karjeru noslēgušais sprinteris Staņislavs Olijārs. Īsu laika periodu Olijārs bija fiziskās sagatavotības treneris futbola klubam Liepāja un Latvijas futbola izlasē, bet sporta komandas bijušais barjeras skrējējs vairs netrenē. Fiziski sagatavotības treneriem komandas nav tik lielas ieteikmes un, protams, ka kaut vai treneris ir treneri, kuriem strādā, kuri atbalsta vismaz manas idejas, bet viņiem arī ir spiediens no augšas, viņiem ir savs plāns. Ne visi grib uzticēties, ka, kad es, piemēram, saku, ka skaties, tev puiši var būt vēl labāki, un ja viņi labāki, viņi būs labāki visas arī tehniskas jomas. Un es nevaru sev realizēt tur arī tā, kā vieglatlēti, jo man patīk, ka es redzu savu rezultātu, savu darba rezultātu, man patīk. Vairāk nekā 18 gadus profesionālajā sportā pavadījušais Olijārs atzīmē, ka pandēmija stingri ietekmēja vieglatlētiku un vismaz pagaidām sprintā nav augsta mēroga sportisti. Iepriekšējā ziema, kad nevarēja trenēties iekšā, ja, un tad mēs zaudējām veselu sezonu visi, ja, mums no, vieglatlētiki. Un tas, protams, ietekmē arī masveidību ietekmē. Ja. Līdz gada beigām Jāņa Daliņa stadionā trenēsies 85 sportisti, no kuriem mazāk nekā puse ir Latvijas izlases vieglatlēti, bet pārējie ir dažādu sporta klubu atlēti. Pēc jaunā gada uz sporta manēžu trenēties brauks arī Lietuvas, Igaunijas un Somijas sportisti. Lotārs Zariņš, RTV. Ik vienam līdzjutējam ir iespēja ar savu balsojumu izvēlēties 5 spēlētājus no katras konferences, kuri tiks iebalsoti NBA zvaigžņu spēles sākuma sastāvā. Savu balsi par abiem latviešu basketbolistiem Kristapu Porziņģi un Dāvi Bertānu ir iespējams atdot NBA.com mājaslapā, NBA telefona lietotnē, kā arī sociālo mediju vietnē Twitter, kur ir jāieraksta viena spēlētāja vārds un tvīta beigās ir jāpievieno mirkļbirka NBA All-Star. Viens cilvēks dienā var nobalsot 10 reizes par 10 dažādiem spēlētājiem. Kāda politiķa savulaika vīpsnīgi izteiktais apzīmējums reņģēdāji, savulaika izsauca lielu sašutumu, taču Salacgrīvas pusē par to tikai priecājas. Jo reņģe te ir cieņā, un šis apzīmējums kļuva par ierosmi gan reņģēdāju festivālam, gan tagad arī reņģēdāju pavārgrāmatai. Šīs pavārgrāmatas idejas autors ir Dzintris Kolāts, kurš savulaika Salacgrīvā aizsāka arī reņģēdāju festivālu. Bet pandēmijas laikā, kad pulcēties festivālā nevaram, tapusi grāmata.
Šopavasar jau otro reizi izpalika reņģēdāja festivāls, kas Salasgrīvā jau ir kļūst par tradīciju. Bet tās idejas tēvam Dzintrim Kolātam miera nebija un tapa pavārgrāmata ar vairāk kā 200 receptēm. Redzi, es tev pateiktu ļoti godīgi. Izmantosim tos vārdus, ko savulaik ir proponējis Imants Ziedons. Tas ir daudzinājums reņģēji. Saprotat, to reņģi var izdarīt dievu zīmes. Būtībā viņi var cept un vārīt un marināt un grilēt un protams, kūpināt un žāvēt un ko vien ar to reiņu nevar izdarīt, vai ne? Šī grāmata gan nav gluži vienkārši recepšu apkopojums, bet tajā ir arī neliela stāsti par reiņu zvejniekiem pavāriem. Viens no zvejniekiem, kurš dalās ar saviem reiņu kūpināšanas knifiem, ir Andris Skuj. Bet mūsu sarunā gan nedaudz samulsina Andra teiktais par reiņu. Nu reiņu tak nav zivs, reiņu no bērna dienam, reiņģi, reiņģi. Nu, un zivi zivi, tur vims, asari, taimņi, viss, tās ir zivs, bet reņģi, nu kas reņģi pa zivu? Reņģi, reņģi, es palieku pēc savu. Bet no zvejnieku puses tas nav teikts ar vīpsnāšanu par reņģi, jo vispirms jau reņģi zveji ir smags darbs. Nu, kas tad mums te ir palīdz, kurš tie zvejnieki? Nu, Krūmiņjāns, Skujāņš, Šrenkvisvalds. Ļoti maz jau ir, kas reņģi, un jo tā reņģi smelšana jau ir nežēlīga lieta. Tā ir šausmīgi smaga lieta. Es biju kādreiz vecpapam līdz, tā kā es biju maz puika, vai ne? Un es atceros, tā ir viena traka lieta ar reņģi smelšana. Tas ir baigi smags fizisks darbs, vai ne? Smelšana? Jā, nu smeļ. Jā, kā tad? Viņi taču, kā tās laivas aiet kopā, divs, un tad ir tas zāvads, un tad ar tādām ķeselēm smeļ ārā. Bet kā pašiem zvejniekiem ir ar reņģi savā galdā? Jo vai gan ilgus gadus zvejojot, tā jau nav apnikusi. Apnikt nevar reņģi taču, nē. Vispār zivs taču nevar apnikt. Es varēju to nēst. Ir forši tā, ka nu, tiešām atnāk no tās jūras, un tad spainī tās reņģītes, tad paņem šitā ķep. Bez mazgāšana, bez ko. Uzber uz panna, bišku sālu un tādi visgarši. Tomēr arī pieredzējušais zvejnieks atzīst, ka ir bijis pārsteigts reņģēdāja pavārgrāmatā ieraugot, cik daudz un dažādos veidos reņģi var pagatavot. Es nemaz nezināju, ka tik daudzos. Tagad jāskatās grāmatā. Tā ikdienā jau tā vienkāršāk, bet tur vāja, tur viss visādas tās receptes. To, cik dažādos un pat smalku restorānu cienīgos ēdienos reņģi var pakatot, apliecināja reņģēdāja festivāla konkursa, kur varēja skatīt un garšot no ceptām, marinētām, pildītām reņģiem līdz pat reņģu maizei un tortei. Un par nosaukumu reņģēdāja Salasgrīvas pusē tikai priecājas un saka paldies politiķim, kuram šis apzīmējums savulaik izpruka. Bet tas mums baigi noderēja. Paldies viņam. Es nezinu, kurš tas bija. Nu, Birkaus taču. Tas ir Birkaus, tie Birkau vārdi. Viļis nosauca Latviju pa muļķu zemī. To mēs atceramies. Bet par tos reņģētājs, tas bija Valsts Birkaus. Nu, viņš taču ļoti labi pakalpojumu izdarīja. Lai arī tādos daudzumos kā stāsta, te kādreiz ir bijis reņģi zvejnieki tiklos vairs nenonāk, tomēr satraukumam par to, ka reņģi līdzīgi Baltijas lasim, zutim, lucīšiem varētu kļūt par retu un dārgu deliktes, gan vēl neesot pamata. Nu, vēl jau ir. Tagad atkal tas grunduls ienāca, kā tur viss mainīsies. Grūti jau pateikt. Tagad viss tik tā globalizējies, ka... Ievedīs atkal tie ar balastu ūdeņiem, savedīs vēl kaut kādas briesmuņas. Mums starp citu šeit tad maziņi gan caurspīdīgi garnels parādījušās. Jā, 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 pie krasta. Reņķi krājumi, cik es nu tā sekoju līdzi, ir pietiekami. Rīgas līdz reņģēji pat, manuprāt, nozvejas limitī kots ir drusk palielināts. Un es domāju, ka reņģi mums pietiks. Un es gribētu teikt tā, reņģi ir radīta no paša dieva, un reņģi ir dieva zivs. Pavārgrāmatas ievadātās idejas autors Dzintrs Kolāts raksta. Ceram, ka reņģēdāja pavārgrāmata bagātinās azaitgaldu, stiprinās ekonomisko rosību un arī reņģēdāju pašapziņu. Gunta Matsona, Emats Masakovskis, RTV. Šīs bija kanāla RTV ziņas pulkstenis 7:00, jau pēc mirkļa skatieties laika prognozi, bet pēc tam jūs ekrānos raidījums veiksmes formulu. Mēs ar jums kā ierasts vēl šovakar tiekamies ziņās pulksten 9:00.